Lai vēl vairāk veicinātu pašvaldības un sabiedrības sadarbību, Madonā aizvadīts pašvaldības iniciēts Madonas noda nevalstisko organizāciju un vietējo kopienu fórums Radi vidi. Tā mērķis – apzināt nevalstiskā sektora resursus un pašvaldības iespējas tā darbības atbalstam. Ja pašvaldība dara savas funkcijas un veic pasākumus un dara lietas savās iespējās, tad iedzīvotāji ir tā daļa, kas var papildināt. Tāpēc ir svarīgi šis nevalstiskais sektors un vispār jebkāda iedzīvotāja aktivitāte. Un man ir prieks, ka šis ir noticis, jo arī mūsu organizācija domā, ka mēs varētu darīt kaut ko līdzīgu, bet man ir prieks, ka to dara pašvaldība, jo iedzīvotāji cieņa arī aug un iedzīvotāji prieks darīt kaut ko arī aug no tā. Ieguvām daudz gan satiekoties savstarpēji kopā pārrunājot, gan arī šie te stāstījumi bija ļoti tādi nozīmīgi un, man liekas, saturīgi, kas deva iedvesmu tālākai darbībai. Un arī šodien, kā redzam, ļoti daudz šīs te idejas nāca galdā un bija prieks, domāju, noderīgs gan pašvaldībai, gan nevalstiskajām organizācijām. Ir sapratni tagad, ka ir milzīgs sadarbības loks, vai šis potenciāls ir milzīgs. Atliek tikai vairāk piedalīties šādos pasākumos, vairāk sapazīties vienam ar otru un kopīgi sadarboties. Tā kā ir nojausma, cik vēl spēcīgāk šis reģions arī varētu būt. Daudz tik apjaust šodien, jā, kopumā par to. Tā kā bija ļoti vērtīgi. Pirmkārt, tā noteikti ir sadarbības uzlabošana un komunikācijas uzlabošana savā starpā, jo pirmkārt, šī bija iespēja arī biedrībām savā starpā iepazīties, uzzināt, ar ko katram nodarbojās, te varbūt radīt kādas jaunas idejas, varbūt sadzirdēt arī to, ko pašvaldība vēlās tieši iegūt no šī NVO sektora, kas ir tās varbūt lietas, ko vajadzētu savstarpējā sadarbībā uzlabot, lai tiešām mēs varētu kopīgā veidā veidot šo vidi tādu, kādu viņa gribētos mums visiem dzīvot. Noderīga informācija un iedvesmas stāsti, diskusijas, kurās dzimst jaunas idejas un atklājas problēmas. Tas bija fóruma pamatuzdevums. Grupu darbā apspriedāmies par četrām būtiskajām grupām, kas ir bērni, jaunieši, seniori un pieaugušie, bet no vienas puses mēs dzīvojot savā informatīvajā burbulī, daudz mēs zinām, vai ir tas priekšstats par to, kādi ir tie apstākļi, vai ko vajadzētu vai nevajadzētu grupām, bet savukārt šādā formātā mēs salikām galvas kopā un pilnīgi jauni citi tie virzieni vai nonācām pie tādām jaunām vērtībām vai jaunām aktualitātēm, kas iepriekš varbūt nebija tik ļoti izceltas. Iesaista, atsaucība, idejas un vēlme sadarboties. Tas, man liekas, ir pats būtiskākais, ka principā mēs esam sākuši tādu pozitīvu komunikāciju, pozitīvu dialogu ar nevalstiskajām organizācijām. Mēs apkoposim visas tās idejas, kas šodien tika noģenerētas un veidosim tādu vienotu plānu, darba plānu nākamajam gadam. Šobrīd Madonas nodā reģistrēts vairāk nekā 340 nevalstiskās organizācijas un, kā liecina pieejamā informācija, liela daļa šo organizāciju dotajā brīdī nav aktīvas. Tas varbūt ir vairāk šis te kopienas jautājums, cik biedrība ir piesaistīga sev apkārt šos te cilvēkus, ar kuriem viņi strādā kopā. Un ja viņi ir maz un nav pietiekoši aktīvi kaut kādos projektos, tad, protams, ar laiku šī biedrība izsīks tas resurs. Jāuzsver, ka Madonas noda pašvaldībai arī līdz šim ir bijusi veiksmīga sadarbība ar nevalstiskajām organizācijām. Arī pašvaldības izsludinātajos NVO projektu konkursos, jauniešu iniciatīvu un bērnu un jaunatnes nometņu projektu konkursos biedrību aktivitāte ir liela. Protams, mēs sagaidām arī vairāk, jo tas varbūt arī uzlabot šo te kvalitāti, kad mēs varbūt varam vairāk izdomāt un piedomāt pie šīm idejām, jo tas arī ir ļoti svarīgs, ka šobrīd, ka tas, ko piedāvā šo pakalpojumu NVO sektors ir kvalitatīvs un ar tādu ilgtspēju. Tas ir tas arī, ko pašvaldība vēlās. Es redzu, ka pašvaldība ļoti palīdz ar telpām. Līder projektos palīdz ar 10% finansējumu, kas biedrībām ir ļoti labs palīgs, un tā ir arī iespēja pašvaldībai sarunāties ar iedzīvotājiem un tādas lielākas iniciatīvas palīdzēt attīstīt. Man ir bieži tā, ka es saku, šajā jautājumā iet pie pašvaldības. Es zinu, ka tur būs risinājums. Tāpēc es domāju, ka tā sadarbība notiek, bet viņu noteikti vajag attīstīt, jo mēs īstenībā gribam iet uz tādu kopienu sadarbību, lai viņiem veicas tālāk un izdodas atrast tos labos momentus, ar ko atbalstīt biedrības. Un tad mēs tā kopā varēsim strādāt. Jāpiebilst, ka visas novada organizācijas tiek lūgtas aizpildīt Madonas noda mājaslapā esošo aptaujas anketu. Līdztek uz tam šobrīd tiek veidota arī sadaļa NVO, kurā pieejamie dati dos iespēju veiksmīgākai organizāciju sadarbībai ar pašvaldību un savā starpā. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.